Tautas lietišķās mākslas studijas Ķekava dalībniecēm jau par tradīciju kļuvis Latvijas neatkarības svētkus svinēt ar izstādi. Šogad tajā apkopoti 12 meistari izaustie audumu raksti. Audējs sagatavojušas arī īpašu dāvanu Latvijas simtgadei – Ķekavas novada tautas tērpu rakstu. Stāsts TV Spektrs. Lietišķās mākslas studijas pirmsākumi Ķekavā meklējami reizē ar ciemata rašanos un padomju gados tā bijusi gluži kā oāze tuksnesī. Pirmā neoficiālā izstāde bijusi jau 1968. Gadā, un visus šos gadus ķekavnieces bijušas uzticīgas Latviju rakstiem. Bērnībā man iznāca redzēt daudz skaistus tērpus un taisni tautiskā stilā darinātus tērpus. Un acīm redzot, tas atstāja zinām iespaidu. Pašai arī ir tautas tērps? Dabīgi. Kā stāsta meistars, tautas tērps esot jāpiemeklē pēc rakstura. Visbiežāk ķekavnieci sauduši Zemgales rakstus, tomēr tā īsti par saviem tie netika atzīti. Arī atrast vēsturisko Ķekavas brunču rakstu nevienā fondā neesot izdevies. Tāpēc tapis jauns Ķekavas raksts, kurā kopā saplūduši simboli no Zemgales, Vidzemes un Rīgas. Ķekava ir ļoti tīra, vienmēr zaļa, skaista, zaļa rozīte. Nu, dzeltenās krāsas arī netrūkst, gan pieniņu lauki, gan rapšu lauki. Uztaisījām tad to tādu vainadziņu riņķi zaļai rozītei. Nu, tā būtu Zemgale. No Vidzemes brunča rakstā aizvies zilā Daugava, bet uz Rīgas svarīgumu ķekaviešu dzīvē norādot trīs svītras. Kur ir dziesmu svētki, tad sanāks, kad kādam kolektīvam jau šis tērps būs mugurā? Jā, jau ir. Mūsu senioru kolektīvam Sidrabaine. Viņi ar to, man liekas, ka tā ir viņu veiksmes atslēga, kopš viņiem ir šis Ķekavas tautas tērps. Viņiem skatē ir augstākā pakāpe jau otro gadu. Un mēs domājam, ka tas ir šī Ķekavas tautas tērps spēks. Vēl lielāks prieks aušanas meistariem ir par paaudzes maiņu, kas liek cerēt, ka tautas māksla ies līdzi laikam, bet vienmēr saglabās latvisko. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, TV Spektrs.